Kalpta, bet hokeja līgas pusfināla sērijas otrā spēle starp hokeja komandu Zemgale un hokeja klubu Prizma. 11 minūtes 24 sekundes vēl jāspēlē. Pirmajā trešajā tagad Prizma izdodāsies pretinieka aizsardzības zonā. Bija savu situāciju! Mēties uz Bajeru un sargātēja vārtiem. Tagad Dīģis šai pa vārtiem. Nu, pagaidām ir uzķēris ritmu spēles ievadā Jānis Auziņš. Nu, pagaidām arī viņš izcela savus pienākumus vārtos dara, bet ir par vārtos. Izdodās Zemgalē jāklā spēles rezultātu un ar Jelgavnieku otrā maiņa Levaldos Rojas. Rojas vārtu priekšā atsīgi dospēlē. Teiksim tā no visām četrām devis pusēm tikai Mitels bija savu situāciju un... Nav, ir! Tagad gan! Ja Levaldos, tas ir Ričards Bernhards. Visus pēc smaidu varēja noprast. Auziņš laikam līdz šim skaistāko play-off atvērījumu izdarīja, tomēr tālāk pielavījās Ričards Bernhards un guva savus otros vārtus šajā sērijā, un ar to vēl nekas nebeidzās, un Eimants Noreika bija vajadzīgajā vietā, vajadzīgajā brīdī, un tādējādi rezultāts kļuva 3-0. Nu, nesanāk pagaidām nekādīgi izvest līdz metienu pozīcijai, bet vārti! Nav! Rāda Elvijs Trankals, viens no galvenajiem tiesnešiem, ka vārts ar glauku fiksēts metiem brīdi Jānis Sidašs kopā ar Rīpu, var teikt, iekrit vārtos. Partneriem kļūdās širokos zilās līdzi, tagad iespēja Jāgauniekai Millers, metiens! Kaspar iespēju, gūs savu Millerem bija gūt vārts. Kaspar piespēle, tagad Milleram skaista kombinācija arī pa vārtos! Neko pielikt, neko atlikt, pilnībā saplēš visu aizsardzību Prizmai Zemgale. Tagad Millers neveiksmīgi apstrādā Rīpu, jā, nu Zemgale arī ko ļoti veiksmīgi dara, ļoti ātri apgriež spēli, tagad Zelts! Vārti! Kristians Zelts savai komandai piektos vārtus, kā vēl jāspēlē 5 minūtes 38 sekundes. Tāds mans novērojums ir, ka fiziski šobrīd tāda daudz svaigāk izskatās Jelgavnieki. Kaspar Eriksona vārtu priekšā, Denis Vilmans. Nosauc otrās vārtus spēlē un īsā brīdī atkal pārspēja Jānis Sidašs. Nu, tiešām neko pielikt, neko atņemt. Viena epizoda pēc otras, viena torta skaistāka. Tātra viena kompensē savu kļūdu labi iespēju Jelgavniekiem. Strādnieks, jo es no pretnieku aizsardzīs vēl atspēlē metiens. Sidašs! Izcils atvērījums Sidašam, pēc 25 sekundēm arī varēs atgriezties. Atpakaļ laukumā Maksims Širokovs, tagad Alksnis. Ripa vārtu priekšā, vārtu staps, vēl viens metiens, Sidašs, vēl viens Sidašs! Ko dara Prizmas vārtars, vēl viens metiens, vēlreiz Sidašs! Fantastiski vārtos darbojās Jānis Sidašs, nu acīm redzot to, ķērs rītu ir šajās epizodēs, bet Zemgale joprojām turpina apšaudz vārtē pirmajā trešdaļā, 3 no 5 minētiem iemetieniem, tad pēc... Kas par vārtiem! Kristaps Bormans pasaka savu vārdu. Skaists vārdu gums. Ļoti mērtiecīgi jau sākumā uzņēma ātrumu un jau pirmo metienu gan tādu spēcīgu izdarību. Un mēs kā viņam turpmāk spēlē veiksies iemetienos Kristaps Zelts. Un te ir kontakts galvā un te varētu būt arī 5 minūtes. Nu, Zelts nu, izskatījās, ka... Nu, apzināta rokarīcība Kristaps Zelts izpildījumā. Uzkarsuši ir ap divu komandu spēlētāju un redzam! Gaisā palda arī kādu no Zemgale spēlētā ķivriem un saķeršanās. Atpalbāmas pret Zeltu. Džudo Tenmilā šo sauc par Jupon, jeb uzvaras metienu. Un Kristaps Zelts vienlaicīgi. Atsita galva arī apkalbāmas pret ledu. Un līdz ar to tagad arī medicīnas, kur jā, ārstam tagad steidzam ir jādodas laukumā. Širokovs nāspēlē apkaļ, labi piespēl nolases Sēlis. Cieši piespiedušies Jelgavnieki trijā metienu svārtiem vārti! Nu, te atlikt tikai noskatīties Jelgavniekiem un arī Bairunam galēm, kā Ripu nonāk vārtos. Tagad Bormans uzlaužās uz vārtiem un... Vēl vienu vārti! Kas notiek Jelgavas vārtu skalē? Un Prizma arī redzam, ka ļoti, ļoti veiksmīgi šoreiz ieslidu atpakaļ zonā, kas par piespēlu un... Metienu vārti! 4-6 Bormanis, vārti numur 2 viņam šodien spēlē. Abi vārti autori arī ir laukumā. Tagad Mitelis pauzēmi. Laukumā dodas tagad Kristaps Millers. Mitelis, Renlis Millers.
Romāns vēl vakar vēl metiens ripa vārtu priekšā, tur kas notiek, nav viņa nofiksēta, vēl viens metiens, kas tur notiek. Un tālāk Vilmans, tālāk Gricinskis, vēlreiz Vilmans. Izgrūs vārtu un tagad jau Sīdašs cieta sadursmē, bet... Jā, tur ļoti lielā ātrumā tika nogāsts Vilmans. Tiešām taktiski gudrs gājiens Kristaps Krīsteņa izpildījumā. Tagad bīstami Bormanis un Cimermonis izcili noreģē. Pēle galā. Un arī Kautiņš. Benzēm galā izcīna otrā uzvaru. Pusnāls ērīs spēlē.